Re, viss ēters ir te! Sociālajos tīklos ikdienas redzam vairākus desmitus sludinājumus ar lūgumiem palīdzēt, aicinājumiem līdz cilvēku ziedot, piemēram, rehabilitācijai vai zālēm onkoloģijas pacientiem. Bet kas notiek, ja šos ziedojumus neizdodas savākt? Ar Jāni esam sarunājuši tikšanos Kalnciema kvartāla galerijā. Jaunietis smaidīgs, atvērts zinātkārs un draudzīgs piepildi telpu pozitīvām emocijām. Pietrūkst tā ikdienišķā dzīve, tā saucamā rutīna, ka tu aizdzīvis darbu, nostrādā to dienu, tad vakarā tur atpūties un tā. Jānis ir īpašs cilvēks, viņš pārkāpis to šauro robežu, kur sauc par nāves slieksni. 26-gadīgajam jaunietim asinsvēzi, mielu leikozi atklāja pavisam netīšām. Viņš bija sacits papēdi, ilgu laiku puisi mocījušas neciešamas sāpes. Bija grūti pastaigāt. Un tā kā nevarēja saprast, kas tā kā ir, kāpēc tā. Tad man ieteica, ka jāpastaigā ar kruķiem, kad varbūt vienkārši tā kā slodze liela kājai, kā jau papēdim. Tad vienkārši pēkšņi sākās sāpēt visa mugurkauls, kājas sāka raut krampi un tā kā vēderu vidukli, kā teikt. Un tad es nevarēju ne nostāvēt, ne nosēdēt, ne nogulēt. Un tad bija labi, ka bija tie kruķi, jo uz tiem tā kā varēja atbalstīties. Jānis nonāca onkoloģijas centrā reanimācijā. Viņa stāvoklis bija smags, bet puisis ir cīnītājs. Vajadzēja vienkārši cilvēku šūnas transplantēt. Tas ir, lai to slimību dabūtu tā kā visu ārā, kā teikt. Vienkārši Latvijā tāda iespēja nav mums, un tuvākā bija Lietuva. Janvārī tika atrasts man donors no visas pasaules, kā teikt, viņi meklē. Bet man paveicās, kad arī atrada Lietuvā, donoru transplantēja. Un tad viss tā kā bija kārtībā, līdz sākās šūnu mutācija man. Cik es esmu tā sapratis, ka tas ir, kad mans organisms tā kā pierod pie zālēm un ka tās zāles nespēja tikt galā. Lai Jānis dzīvot, viņam nepieciešami medikamenti. Gadā 12 zāļu iepakojumi maksā prātam neaptveramu summu – 83 328 eiro. No šīs summas valsts kompensē 14 228 eiro un 72 centus. Tas nozīmē, ka jaunietim pašam par zālēm jāmaksā 69 099 eiro un 28 centi. Atļauties, protams, viņas īsti man brāt, neviens tāds normāls Latviju dzīvojošs cilvēks nevar. Jāņa lūgumu palīdzēt sadzirdēja labdarības organizācija Ziedot LV. Pateicoties ziedotājiem, viņam tik nepieciešamās zāles pirmajam mēnesim ir iegādātas. No nepieciešamās summas ir saziedot vairāk nekā pusseteju 37 tūkstoši eiro, bet tas ir nepietiekami, lai nodrošinātu medikamentus 12 mēnešiem. Tās zāles ir principā vienīgais variants, jo citu iespēju man, kā teikt, nav. Ir, ja es viņus dabonu un dzēru, tad tā gada laikā izējot to kursu, es tikai viņus izārstējis. Ja es nedzeru, tad tas ir tikai laika jautājums. Patiesībā lūgt ziedojumi ir ļoti, ļoti grūti, jo tas nozīmē miljoniem cilvēku uzticēt savu dzīves stāstu un atklāt arī diagnozi. Šobrīd labdarības organizācijā Ziedot LV rindā gaida līdz cilvēku palīdzību 121 persona. Vistādi kliedzējušākie manā uztverē ir onkoloģijas pacienti, kuriem zāles, teiksim, kursam ir nozīmēts, kurs var maksāt 70 vai 90 tūkstoši eiro. Un tad man vienmēr ir jautājums, kurš no Latvijas iedzīvotājiem pats var samaksāt tādus izdevumus par zālēm. Mums ir viena sieviete, kurai katras 3 nedēļas ir nepieciešama 4000 eiro, lai saņemtu onkoloģisko ārstniecību. Un tas ir ļoti liels izaicinājums mums kā labdarības organizācijai, ka no vienas puses mēs redzam to cilvēku cerību un ir grūti pievilkt, bet no otras puses tie ir ziedotāji, kuri tai brīdī vai nu varu atļauties vai nevar, vai arī varbūt viņi neuzzina, ka tāda palīdzība ir vajadzīga. Aiz katra lūguma ziedot ir cilvēks. Pērnu labdarības organizācijā saziedot vairāk nekā 1,2 miljonu eiro, lai palīdzētu nelaimē nonākušajiem, kuriem valstī pieņemtie likumi un finansu plūsmas palīdzēt nespēja. Vienmēr saku, ka izņemot no maka 1 eiro, jums ir 10 eiro makā, jūs trūcīgāks nepaliksiet, bet kādam tas var glābt dzīvību.
Pat labāk līdz cilvēku palīdzību gaida 11 onkoloģijas pacienti, tostarp Jānis. Viņiem šis atbalsts ir dzīvības cenā. Ir tādi gadījumi, jā, ka cilvēks jau, piemēram, 3., 4. Reize, kad jālieto medikamenti, un mēs redzam, ka naudas nav, saziedotas nav. Tad ir faktiski tā, mums ir ļoti laba sadarbība Latvijas televīzija, un ir jau tāda ikgadā tradīcija, kas ir pateicoties Valtera Friedenberga gadījumam, vienots par iespēju koncerts, un tā laikā pagājuši, kad saziedoja vairāk par 100 000 eiro. Un tad tā ir tāds drošības spilvens, ka mēs redzam, nu, piemēram, cilvēkam par medikamentiem aptiekā jāsmaksā 4 000 eiro, viņam ir saziedots 2 500, un tad mēs varam to 1 500 no koncerta saziedotās naudas pielikt, un cerībā, ka nākamam kursam saziedos. Un, nu jā, un vēl, man liekas, skatītājiem ļoti svarīgi, ka mēs nevienam šos te ziedojumus, ko jūs saziedojat, nepārskaitām uz kontu, mēs sazinamies pat aizno ar aptieku vai ar slimnīcu, un uz rēķina pamata samaksājumu, un tad pacients saņem tikai medikamentus. Latvijas ziedotāji ir atsaucīgi cauru gadu, jo īpaši, ja ziņa par šiem cilvēkiem tiek popularizēta, tāpēc Ziedot LV aicina. Ja jūs redzat sociālajos tīklos lūgumu ziedot, esiet atsaucīgi. Arī ziņas nodošana tālāk ļoti palīdzēs piepildīt kāda cilvēka viskvēlāko cerību. Būt pilnvērtīgam, būt veselam. Es jūtu, ka neesmu šeit cīņā par dzīvību tikai viens. Un liels paldies visiem jums par palīdzību, par atbalstu. Ticēt man tie cilvēki, kuri ir saslimuši ar onkoloģisku vai kādu citu smagu slimību, kur ir nepieciešama liela līdzekļa, viņi rod spēku no tā, ka nepazīstami cilvēki viņiem palīdz. Viņi saka, viņiem tas ir tik sirsnīgs tāds brīdis, ka viņi saprot, pilnīgi nepazīstami cilvēki ir saziedojuši. Un tas viņiem dod arī spēku dzīvot un veseļoties. Inese Supe, Alvis Balodis, 4. studija.